1,3 miljona eiro un 1,3 kilometri rekonstruētas brauktuves. Tas ir stāsts par pilsielas rekonstrukciju Cesvainē, ko cesvainiešiem pateicoties Eiropas fondu atbalstam izdevies realizēt teju viena gada laikā. Projektā savu artavu devuši arī vietējie uzņēmēji, tā radot pienesumu nevien savai uzņēmēja darbībai, bet Cesvainē kopumā. Pie viņa atrodas lielākais piena un siera pārstrādes uzņēmums Cesvainas piens, kas arī veica ieguldījumu, jo zem pils ielas atrodas viņu attīrīšanas iekārtas. Tā ka viņš ir sasaistīts ar vienu no lielākajiem uzņēmējiem, tāpat arī ir vēl 8 citi uzņēmēji, kuri ir pie šīs pils ielas piedaroši. Kā informē Iveta Raimo, būvdarbus veica Smiltenes SIA 8 CBR, ar kuriem veiksmīga sadarbība cesvainiešiem izveidojusies jau iepriekšējos būvprojektos. Par būvnieku varu teikt tikai tos labākos vārdus. Ir atbildīgs, ir mūsu vēlmēm uzklausošs, jo nācās arī veikt dažas projektu izmaiņas šajā būvniecības laikā, kā jau tas ir, bet ietilpām termiņos viss ir izdarīts un esam pie gala rezultāta. Pilsielas rekonstrukcijas kopējās izmaksas pārsniedz 1,332,000 eiro, no kuriem 618,000 ir Eiropas fondu finansējums, savukārt pārējais pašvaldības ieguldījums. Ir izbūvēts gājēju celiņš, ir atrisinātā gājēju pāre, ja viņa ir izgaismota, droša, ir trotuāri iedzīvotājiem droši, kur pārvietoties. Ir sakārtota lietus ūdens kanalizācija, kas ielai ļoti svarīga ir, jo, ja nav sakārtots tas, tad iela būtībā ir mazāk dzīvot spējīga, tā kā mums šīs komunikācijas un viss ir sakārtots. Šis te posms Cesvainē ir arī piemērs, kādā veidā pašvaldība inovatīva var sameklēt papildus naudu, piesaistot ne tikai parastos valsts budžeta vai aizņēmumu līdzekļus, bet arī tos līdzekļus, kas domāt uzņēmē darbības atbalstam. Ministru mēs uzaicinājam tāpēc, lai viņš atbrauc apskatās, ko pašvaldība var izdarīt, un, protams, bija solījums vienlaicīgi uzbūvēt arī šo te šosei, kas lejā iet Gulbene Pļaviņas un savienojošo lokveida riņķi pie ceļa, kurš tagad mūsu pilsiela, kur beidzas. Ja. Ministrs šo te visu redzēja, viņš arī apskatījās mūsu pārējos projektus, mēs viņam pastāstījām to, ko ne, un viņš īstenībā pirmo reizi šeit ir. Es domāju, ka mums nav par ko kaunēties, ko mēs esam izdarījuši. Izmantojot situāciju, kad aicinājumam atklāt rekonstruēto ielu atsaucies arī satiksmes ministrs, cesvainieši uzdeva jautājumus par provizoriskajiem autoceļa Gulbene Pļaviņas pārbūves darbiem, kas būtiski ietekmētu cesvainiešu un apkārtējo novadu ikdienu. P37 ir aktuāls ne tikai mūsu uzņēmējiem, bet šiem pašiem, kuru šo te ceļu uzbūvēja, tas ir Cesvainas pienam, Sijā Kraus, kas ir kokapstrādes uzņēmums, Cesvainas kūdrai, kur arī ir zemes ceļš un no šī te loka apmēram kilometra attālumā atrodas. Viņš ir nozīmīgs arī, lai sasaistītu Cesvaini ar Madonu, kaut vai plānotās reformas kontekstā, bet viņš ir nozīmīgs turisma attīstībai, jo mēs vienlaicīgi atjaunojam Cesvainas pili un tas ir tādai turisma plūsmai. Un tas ir nozīmīgi gan no Gulbenes puses braucot, gan no Madonas puses braucot. Taču, kā atzīst satiksmes ministrs Tālis Linkaits, ceļu fondam atvēlētie līdzekļi ir tik, cik tie ir, līdz ar to konkrēti solījumi cesvainiešiem netiek doti. Šim konkrētajam posmam tuvāko pāris gadu laikā līdzekļi nav, bet mēs ceram, ka ja reformas, administratīvas teritoriālās reformas ietvaros tiks izveidots atbalsta mehānisms tieši reģionālo ceļu sakārtošanai, tad šis ir viens no kandidātiem, ko var ielikt tad iekšā un mēģināt no šīs naudas sakārtot. Domas priekšstādētājs Vilnišs pats veiksmīgākai novada uzņēmēja darbībai un ikdienas nodrošinājumam aktuāli ir nevien Gulbenes Pļaviņu autoceļa sakārtošana, bet arī Grandes Seguma ceļš Lizuma virzienā, kā arī autoceļš Kārsdaba Liezera Rīga. Vai sarunā ar ministru jūs jūtāt, kad ir cerības par P37, nu par mazākiem varbūt nerunājot? Cerības vienmēr. Ministrs pats teica, ka no 21. gada skatīsimies. Tā viņš teica. Mēs cerēsim. Bet, to, ko mēs varēsim, mēs darīsim. Nu, mēs jau ar mierā neliksimies. Jāpiebilst, ka līdztekus aktuālākajiem autoceļa sakārtošanas jautājumiem Cesvainē tika runāts arī par dzelzceļa satiksmes atjaunošanu, kas šobrīd ir viens no satiksmes ministrijas aktuālākajiem darba jautājumiem. Sandra Zariņa, Kārliskums, Ars Vidzemes televīzija.